Tāpat kā citas pašvaldības, kas pirms 3 gadiem par Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu iegādājās elektromobiļus, nespēja nobraukt projektā plānoto kilometrāžu, arī Amatus novada pašvaldība cerētā nobraukuma vietā spēja izpildīt vien mazliet vairāk par pusi. Ražotāji norādīto maksimālo attālumu, kādu varētu veikt ar pilnu uzlādētu bateriju, realitātē nobraukt nevar. Arī garākus braucienus joprojām nevar plānot, jo nav pieejamas ātrās uzlādes stacijas. Un Vidzemes kolēģis stāsta plašāk. No centriņa līdz Zaupes centram ir turpat pakaļ 90 km. Nu, tas arī ir viss. Amatus novadā ikdienā elektromobili visvairāk izmanto komunālās daļas speciālisti un sociālais dienests. Novads ir liels, un ja vasarā ar kārtīgu maršrutu izplānošanu vēl ļoti lielu bažu nav, vai tiks atpakaļ līdz uzlādes iekārtēji. Pilna uzlāde prasa 8 stundas, tad ziemā gan. Iespējas divas, vai nu jāplāno nelieli attālumi, vai arī jāatsakās no komforta, jo apsilde patērē daudz enerģijas. Katrā ziņā mēs dodam izmantot visiem, lai tos kilometrus vismaz sasniegtu kaut kādus. Amatus novada pašvaldība plānoja, ka gadā ar elektromobili nobrauks aptuveni 20 tūkstošus kilometru. Daudz, bet arī vajadzību plašo teritoriju apbraukā tikpat, kas ar parastajām automašīnām sanāk dārgi. Plānotās kilometrāžas vietā šobrīd izdodas nobraukt 10 līdz 12 tūkstošus kilometrus gadā. Ja vienreizē ar elektromobiļu iegādes projektu būtu realizēta arī ātro uzlādes staciju tīkla izveide, tad iespējams rezultātu arī varētu sasniegt. Es varētu teikt tā, šis transports ir zināms paraugs, kā ekonomēt uz kilometriem. Jo tad jūs saprotiet, kad katrs kilovats, ko jūs ietaupat, jūs tiksiet tālāk. Pašvaldībā gan teica, lai arī ar trūkumiem, elektromobils tomēr ir ekonomiski izdevīgs un šis projekts izglītojošs, kā savu veidu eksperiments. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā pauž, drīzumā sāksies kopējo rezultātu izvērtēšana. Monitoringa periods sākas nākamā mēneša 1. Datumā. Kopumā monitoringa periods ir 5 gadus. Un šo te gadu laikā, katru gadu, projekta īstenotājiem ir jāiesniedz pārskats par sasniegtajiem emisiju samazinājumu. Projekta izpildes uzraudzība gan notiek jau kopš tā realizēšanas sākuma. Noteikumi paredz, ka gada laikā neizpildīto, kas ir noteikts līdz 20%, var kompensēt nākamajā gadā, jeb nobraucot vairāk. Tikmēr ceļa satiksmes drošības direkcija jau uzsākusi darbu pie 1.30 ātrās uzlādes staciju izbūves, kopumā līdz nākamā gada pavasarim paredzēta 70, kas būs uz valsts galvenajiem autoceļiem, kā arī lielākajās apdzīvotās vietās. Bet vēl aptuveni 80 uz galveniem reģionālajiem autoceļiem un citās pilsētās plānots uzstādīt līdz 2020. Gada beigām. Elīna Lapiņa, Andris Gūtmanis, Vidzemes televīzija.